Latvija aizvien vairāk cenšas līdzināties citām Eiropas Savienības valstīm, rosinot Latvijā aizliegt strādāt veikaliem svētku dienās un ar laiku šo likumu attiecinātu uz darbu svētdienās. Talsu pilsētā tirdzniecības centru Talsu centrs šobrīd apdzīvo ap 15 nomnieku, veikali, aptieka, frizētavas, kafejnīca un biroji, un jau vairākus gadus šajā tirdzniecības centrā svētdienās lielākā daļa veikalu ir slēgti, tāpēc ja valdība pieņems lēmumu slēgt veikalus svētku dienās un svētdienās, centra vai īpaši tas neko nemainīs. Mēs no sākumā ļoti pretojamies, ņemot vērā to, ka Latvijā nav šāda praksa. Taču nomnieku vēlme ir tik stipra, ka beigās mēs piekāpāmies ar tiktam slēgot, bet ir šo stāvu. Arī tie cīņi gāja kā divi gadi. Daudzfunkcionālā centra Jāņa centrs vienā no ēkas daļām darbojas mazumtirgotāja veikals Maksima, kurš no ēkas īpašnieka ir izīrējis aptuveni pusi no visas ēkas platības un skaitās kā ankurnomnieks vairākiem mazākiem veikaliem. Ja tiks pieņemts lēmums par veikalu slēgšanu svētku dienās, tad tas tiks arī saskaņots īres līgumā ar šiem apakšnomniekiem. Mums pārši tomēr ir jāskatās, kā teiksim, tāds sabiedrības vairums uz to visu skatās, jo bieži vien Tas brīvdienas vai svētku dienas ir bieži tāds dienas, kad ir vienīgās, ka cilvēki tos iepirkums var veikt. Kā atzina abu tirdzniecību centru pārstāvji, aizliegums veikaliem strādāt svētku dienās un svētdienās varētu izraisīt divējādas reakcijas sabiedrībā, bet viena daļa Talsu puses iedzīvotāji ideju par veikalu slēgšanu svētku dienās un svētdienās atbalsta. Pat es pārdevēju un es esmu to dzirdējis. Es šo viedokli atbalstu, jo arī pārdevējs ir cilvēki, ir jaunas ģimenes, kam ir bērniņi, un ja viens strādā, teiksim, vīrs strādā, tad sieva vai nu ir viena ar bērniem, nedēļas nogalē, vai atkal otrādi. Pilnīgi atbalstu šo viedokli. Un kā no pircēji viedokļu puses, vai tas nesagādāt nērtības, kas vēl vienā šie veikali ir slēgti, vai to varētu apvienot citā dienā kaut ko iegādāt? Pirmajā brīdī noteikti, jo ir liels pieredums, bet ar laiku pierastu, jo es esmu tās atcīmējis padomu laiku cilvēks, un savā laikā arī bija svētdienās veikali bija slēgti. Visi iegādājās to, ko vajadzēja jau laicīgi, gan uz svētkiem, gan uz brīvdienām, un viss notika, tāpat dzīvojām normā. Daudz gadus pa pārdevēju strādājis. Jā, ļoti apsveicami sevišķi, ka ir jaunas māmiņas, kas strādā līdz zēliem vakariem. Un neatbalstu, kad māmiņām jāpavada tik daudz stundas veikalā un sestdienas svētdienā. Jābūt ar ģimeni. Nu, es uzskatu, ka jā, tas pareizi ir. Kāpēc? Jo, nu, tomēr, teiksim, arī sanāca diezgan daudz par ārzemēm pabraukāt. Nu, ka tā ir, teiksim, tā diena, kur arī visiem cilvēkiem var atpūsties. Nu, ne tikai tie, kas valsts darbos strādā un tā, bet, nu, tas būtu tikai normāli, ka nu, tā diena, kad var mājās ar ģimenes būt un atpūsties. Jau šobrīd veikalu īpašnieki rūpīgi seko pircēju ieradumiem un pielāgo veikalu darba laiku iepirkšanās tendencēm. Piemēram, jaungadā Jāņu dienā, līgo vakarā, Ziemassvētku vakarā veikali ir slēgti vai strādā īsāku laiku.